Re, viss ēters ir te! Domājot par rudeni un par gaidāmo apkures sezonu, bažas par iedzīvotāju maksātspēju un viņu atbalsta iespējām ir ikvienai Latvijas pašvaldībai, protams, arī galvaspilsētā, kur siltumenerģijas tarifu pieaugums lēsts pat par 110%. Taču Rīgā arī vasaras laikā ir nemazums rūpi, ieskaitot atbalstu kara bēgļiem no Ukrainas. Gan par darbiem, gan arī par gatavošanos, tai skaitā arī svētku svinēšanai pilsētā šorīt. Mēs izvaicāsim Rīgas mēru Mārtiņu Staļu. Labrīt. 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 Iesākumā tiešām sāksim ar situāciju ar bēgļiem no Ukrainas, par ko esam ik pa laikam runājuši un atgādinājuši. Pienācis laiks atkal noteikti atsvaidzināt situāciju. Kas pašlaik ir zināms par dienā sniedzamo palīdzību bēgļiem? Cik vispār pašlaik Rīga jau ir pagūs uzņemt Ukrainas bēgļus? Bēgļu krīze nav beigusies 150 cilvēku dienā, pārsvarā no Mariupoles. Tādi cilvēki, kuriem nav nekā, bet tas, kas ir svarīgi vēl ņemt vairāk katru dienu, apmēram 700 zupu porcijas tiek izsniegts mūsu bēgļu atbalsta centrā. Tas nozīmē, ka bēgļu centrs ir, ir svarīgs katru dienu. Tas, kas man rada bažas, bēgļu izmitināšana Latvijā tā teikt, balstās uz diviem vaļiem. Tās ir ģimenes, kas uzņēmušas bēgļus. Un apmēram 2000, kuri nav atraduši savus mājas, tos mēs izmitinām šobrīd no tādās kopmītņu tipa viesnīcās. Tas, ko vakar pieņēma ministra kabinets, tas ir 100 eiro par cilvēku plus, ja tā ir 3 cilvēku ģimene, 300 eiro plus 50 par katru gultu, rada risku, ka šīs viesnīcas varētu no starpības atteikties. Jo tā labākā cena, ko mēs esam šobrīd vienojušies mēnesiešiem viesnīcām, ir 450 tūkstoši. Tas, kas ir valdības piedāvājumā, ir 150 tūkstoši, kas ir 3 reizes mazāk. Ir liels risks, ka 1. jūlijā šie līgumi vienkārši tiks lausti. Vai šobrīd viesnīcas arī jau ir pateikuši klauzīs līgumu? Mēs šobrīd lūdzam to nedarīt, un mēs ceram, ka vēl 2 nedēļu laikā mēs varētu spēt par kaut ko vienoties. Es nevaru pieņemt situāciju, ka mūsu pilsētā, kā cilvēki, kas ir piedzīvojuši kara šausmas, varētu palikt uz ielas. Tātad par cik cilvēkiem mēs šobrīd runājam, kuru dzīvesvieta ir apdraudēta? Uz vakardienu 2080. 2080. Iepriekš tika runāts par to, ka bēgļi ir tā kā jāsadala pa Latvijas pilsētām, jo ir vietas, kur ir šīs te brīvās vietas, dažādas studentu viesnīcas, kas netiek izmantotas un tam līdzīgs. Un tas bija plāns, kuram tā kā, no iekšlietu ministrijas ir jānāk un jātiek koordinētam visas Latvijas mērogā. Vai šobrīd šajā ziņā kaut kas ir pavirzies uz priekšu? Jūnijas sākumā mēs tikāmies ar jauno iekšlietu ministru. Mēs teicām, ka tie vienotie risinājumi, kas varbūt labi strādās kādā no Latvijas reģioniem, nestrādās Rīgā. Mēs jau zinām, ka Rīgā dzīvesvieta ir 2 reizes dārgāka. Un tā svārstu migrācija visā Eiropā ir vienāda. No reģioniem uz pilsētām. Un pieprasījums pēc Rīgas būs tikai lielāks, tāpēc es domāju, ka problēmas Rīgā būs tikai vēl lielāks ar šo. Bet ko pašvaldība pati no tādas infrastruktūras viedokļa, par to arī bija izskanējis runa gan par skolām, kādreiz par sporta zālēm un tā tālāk, tas bez šabām ir, ne tas varbūt labākais risinājums un, protams, tas būtu tikai arī īslaicīgs, taču vasara teorētiski pieļauj šo vairāk izmantot nekā tas bija, varbūt pavasarī un būs atkal rudenī, vai kaut kādam pārejas posmam arī šādas variants par tieši bēgļu izmitināšanas iespējām jūs apsverat vai, pašlaik ir tikai runa par to naudas plūsmas sakārtošanu. Apsveram, protams, bet ziniet, pārlikt viņus no viesnīcām uz šiem hosteļiem, kas ir maza šaura istabiņa ar dušas gaitēm galām, varbūt maz virtuvīti, jau bija grūts process. Tagad viņus vēlreiz pārvietot uz skolām, un tad 15. augustā no skolām atkal ņemt ārā, lai atsāktu mācības procesu. Es nedomāju, ka tas ir risinājums. Šis plāns par to, ka skolas varētu būt kāds uz īsu laiku process, tas vairāk darbojas tādās civilās avārijās, kad pēkšņi vajadzīgs 2-3 nedēļām kādu izvietot, bet ne jau ilgstoši. Un šobrīd mēs redzam, ka noskaņojums bēgļu pusē mainās. Daudzi saprot, ka viņi šeit nav uz īsu laiku. Viņš šeit ir uz ilgu laiku. To pierāda arī mūsu darba biržas, kurās ar katru pirmdienu ar vien vairāk cilvēku nāku meklēt darbu. To pierāda pieteikumu skolās. Šobrīd mums ir 900 pieteikumu bērndārzos, pārpār 2000 jau uz skolām. Tas nozīmē, ka cilvēki jau saprot, ka šeit būs jāpaliek ilgāk laiku. Vai visiem šiem bērndārzu skolu un arī skolu apmeklētājiem pietiks vietas? Jo vietējiem bērniem arī ir jāmācās, visiem jāmācās. Mums šķita, ka mēs savus limitus esam izsmēloši, bet cirēs ar atbīrinojumu, ka tomēr tu var vēl atrast kaut kādas rezervas, un mēs cenšamies palīdzēt katram. Starp citu pieminējāt darba biržas, cik daudz Ukrainas bēgļu ir jau iekārtojušies darbā, pateicoties šim darba biržām? Es jums nevaru nosaukt precīzi skaitli, bet es zinu, ka ja pirmajā reizē tas bija ap 100, tad nākamajā reizē tie bija ap 300, un tas skaitlis iet uz augšu.
Ir arī citi temati, iesim tālāk uz priekšu, gribam pagūt izrunāt vēl arī par piemineklis, starp citu arī par uzvaras parka esošo, cik tālu tas process, lai rudenī varētu virzīties uz tā nojaukšanu, jo, protams, tur fāzes daudzas ir, ja mēs zinām, finansējuma vākšana, kur iedzīvotāji arī bija diezgan naudas ziedojuši, bet cik ir vajadzīgs kopējais šis cipars liels un beigās projekts ir jāizstrādā un tā tālāk. Nu, politiķi savus lēmumus ir pieņēmuši, tagad laiks ir inženieriem, būvkonstruktoriem, arhitektiem. Šo piekdienu man prezentēs pirmo demontāžu plānu, un tad es varēšu droši atbildēt uz jautājumu, kā, kad un cik tas maksās. Pagaidām es šobrīd uz to jautājumu nevaru atbildēt, jo es uzskatu, ka politiķiem šajā procesā vismazāk vajadzētu jaukties iekšā. Es ļauju viņiem ar cilvēkiem strādāt tikai kontrolē, lai tas mums notiek bez kavēšanās. Bet vairāk tas... plāni būs, vai šis ir tāds viens galvenais gaidāms, vai kāda ir šo demontāžas plānu iesniegšanas kārtība? Viņi piedāvās vairākus scenārijus, un daži no tiem ir nu, varētu būt neiespējami, jo, piemēram, tur vajadzīga specifika tehnika, kas, piemēram, šajā reģionā ir tikai, piemēram, viens tāds celtnis, un vai šis celtnis to brīdī būs pieejams, vienkārši vēl nav zināms. Tā kā mēs iesim, meklēsim iespējas, nu, teiksim, tā vismaz pēc trījiem dažādiem scenārijiem. Bet vai tas drīzāk varētu būt nu, tāds pamazām pa posmiem demontāžas procesu, vai nu, varbūt tā kā skrundas lokatoru vienā mirklītī un viss? Vienā mirklītī un viss noteikti nebūs. Ja mēs skatāmies uz to, ko arī nevar vienā mirklītī, bet kur arī vajadzīgi ir ieguldījumi par infrastruktūru, par remontdarbiem, domājot par ielām, par pārvadiem, tiltiem, par pārvadiem, arī tūdaļ nedaudz tur arī valsts budžeta aizdevums, bet kā ir ar ielu remontdarbiem, jo diezgan, nu, laikam šī ziema ir paplosījusi ielas tāpat kā ceļus visā Latvijā. Ja mēs derunājam par iekšpagalbiem daudzos Rīgas mikrorajonos. Tikpat, cik mēs spējām pagājušajā gadā atvēlēt, es domāju, mēs šogad varēsim, kas varētu būt sākot no 4 miljoniem uz augšu, saraksts ir izveidots uz 8 miljonu. Bet vai mēs 8 miljonu varēsim tam atvēlēt, šobrīd ir jautājums, jo, protams, ka mums arī ļoti bažīgi rada tas, ka arī mums pa 20 miljoniem rudenī un ziemā augs apkur pašvaldībai kā tādai. Bet darbi, saraksts ir, mēs esam lūguši jau sākšo strādāt. Un to darīsim. Labā ziņa ir tā, ka tajos posmos, kuros nebija pieteikumi, kur darbi tika iesaldēti, kā piemēram Ģertrūdes iela, Brasas tilts, darbi ir atsākušies, Sarkandaugas pārvadā un Austrumu maģistrālē būvnieks ir apakaļ un strādā. Mēs vēl neesam vienojušies par visām cenām, bet darbi vismaz notiek. Termiņi notiek kaut kā tiks kavētas, tāda vienkārši jau šīs dienas ikdiena, bet vismaz darbi iet uz priekšu. Pārvadus arī pieminējāt, tas pats Brasas pārvads par atsevišķi tieši kritiskiem pārvadiem un tiltiem valsts budžeta aizdevums plānots ir vismaz, tā kā valdība ir to nolēmusi. Es saprotu, ka tie kritiskie pārvadi nav tikai Brasa un Deglava, kas jau bija tā kā salabots iepriekš, bet ir Rīgā vēl pie kā pieķerties arī šajā jomā. Nu, mēs esam mantojumā saņēmuši tilts ļoti nožēlojamā stāvoklī. Mūsu teiksim, tāda apņemšanās ir nodot nākamajai paudzē tilts daudz labākā stāvoklī, nekā mēs to saņēmām, sākot ar Vanšu tiltu, beidzot ar gaisa tiltu, jeb tā saucamo VEF tiltu. Es domāju, visi, kas par šiem tiltiem ikdienā pārvietojas, redz, kādi tie ir. Es esmu ārkārtīgi gandrīz par šo lēmumu, ka Rīgai beidzot ir sava aizdevuma programma, ka mēs nekonkurējam ar citām pašvaldībām par vienādiem nosacījumiem, jo Rīgā vienkārši ir tilts skaits vienkārši neskaitām reizes lielāks. Un Vanšu tiltu, kad tad sāks īsti remontēt? Šobrīd projektēšanas darbi notiek visiem. Visiem? Jā, protams, mēs gatavojamies arī negaidot šo valdības lēmumu. Un projektēšanas darbi cik ilgi vēl norisināsies? Es domāju, ka mēs pirmos darbus varēsim sākt jau 23. Gadā. Nākamgad tātad. Jā. No līdz nākamajam gadam mums jātiek ir pāri vienam ļoti, ļoti nopietnam slieksnim, kas ir apkurs sezona, rudens un augstais periods un cenu kāpums, kā mēs to redzam no enerģētikas un no vispār arī sadzīves, no ikdienas produktiem veikalos, no inflācijas ir ļoti liels. Kā šim pašvaldība, arī sociālajā dienesti, tai skaitā, kam varētu būt īpašs spiediens uz atbalstu sniegšanu iedzīvotājiem, jau tagad var ko plānot rudenim? Jā, nu, trīs lietas, ko es gribēju šajā sakarā pateikt. Pirmā, mums tie iedzīvotāji, kas lūdza un lūdza šobrīd dzīvokļu pabalstu un garantēto minimālu ienākumu jau ir 15 tūkstoši, kas jau ir pa 60% vairāk nekā tas bija gadu iepriekš. Mēs paredzam, ka skaits dubultosies, kas ir milzīgs sloks sociālajiem dienestam. Un tas, ko es gribu lūgt izmantojot šo studiju arī, mums būs jāpalīdz iedzīvotājiem ar apkuri. Mēs zinām, ka tas prasīs ļoti lielu naudu un valdību nāks pretī, bet lūdzu nelieciet tos pašvaldības pleciem. Mēs netiksim ar to galā, mums šobrīd jau tā ir klientu skaits ir dubultojies, mēs nevarēsim paņemt vēl, nezinu, 30 vai 50 tūkstošu klāt. Ja tas tā būs, vienkārši būs tāds rinds, ka šis pabalsts laicīgi līdz iedzīvotājiem nenonāks. Otra lieta, mūsu lielās kapitāls sabiedrības, tāpat kā pagājušajā gadā, neaprēķinās sodu procents par kavējumiem. Mēs saprotam, ka arī tiem, kuriem nevarēs palīdzēt valsts, kuriem varbūt, viņiem varbūt problēmas nomaksāt varbūt laikā.
Un, nu, tiksies vēl vienu lietu, man gribētu pateikt. Man bija pagājušanai tikšanās ar Harkivas pilsētas mēra vietnieci. Mēs, protams, uztraucamies, kā mēs samaksāsim mūsu rēķinu ziemā. Viņi uztraucās, kur dabūt stiklus, lai vienkārši sniegs nepūst iekšā ēkās, kur varēs palikt iedzīvotājiem. Mēs uztraucamies par pārtikas un benzīna cenām. Viņi uztraucās, kur dabūt šos produktus. Un es zinu, ka mēs esam ļoti noguruši no kara, varam iedomāties, cik ļoti noguruši no kara ir viņi. Un tāpēc mēs negribējam šo karu, mēs negribējam šo krīzi, bet mums vienkārši kā nācijai tas vienkārši ir jāiztur, un mēs to izturīsim. Un palīdzēsim. Nu, viss ir ļoti relatīvs, jā, šajā arī perspektīvā. Jā, tad, kā jūs minējāt, jūs prognozējat, ir šobrīd jau 15 tūkstoši cilvēki, kas ir lūguši pabalsts, un varētu būt vēl divreiz vairāk. Cik liels tas summas tad varētu būt? Nu, piemēram, šī gada 4 mēnešos mēs esam iztērējuši jau 2/3 no mūsu pabalsts budžeta, kas ir 9 miljoni. Vai šajā gadījumā konkrēti vēl arī šajā jomā kāds valsts pabalsts papildu no jūsu puses varētu tikt aicināts? Valsts palīdz, arī garantētais minimālais ienākums mājo pabalstos mums palīdzēja. Tādā ziņā es esmu gandrīz par to valsts palīdzēju. Šeit vairāk runa par to, kurš ir tas, kurš ar šo cilvēku tiekās un administratīvo. Jā. Jā. Nu, labi, raudzīsim, kā tas turpināsies, bet Rīgā jau no jūlija sākuma pieaugs maksa par nešķiroto atkritumu izvešanu. Doma, protams, ir, lai šķirotu, lai cilvēki būtu arī vidē draudzīgāk dzīvotu, bet šobrīd ir izdarīts viss, lai tiešām varētu kvalitatīvi šķirot. Nu, es domāju, ka šeit ir labs izrāviens. Es domāju, viss ir pamanījuši, ka šķirošanas konteineri Rīgā patiešām ir vairāk. Tā cita lieta ir tā, ka tarifs jau pieaug dēļ tā, ka aug nodoklis un, protams, ka aug degvielas cena, kas ir galvenā komponente atkrituma savākšanā. Tas nav dēļ tā, ka mums šķirošanas problēma būtu. Iespēja šķirot bioloģiskos atkritumus. Nu, Rīgā es teiktu, ka šo veicās salīdzinoši labi, mums gandrīz visas izglītības iestādes šobrīd šķiro un tā tālāk, bet iedzīvotāji motivācija šķirot pārāk liela nav tādēļ, ka cenu jau atšķirība nav pārāk liela starp nešķiroto un bio atkritumiem. Viens būtisks jautājums arī, vai par varam apturēt to pilsētas plānojumu jūs Satversmes tiesā esat vērsušies precizējoši. Aprīlī izskanēja ziņas, ka tas varētu tā būt, jo, nu, protams, nepiekritāt nekādā Šodien veidā. Redzējuši pieteikumu Satversmes tiesā līdz 22. jūnijam, mums viņš jāiesniedz, mēs noteikti iesniegsim. Noteikti iesniegsit. Tad Jā. Vēl šajā atlikušajā... Es gribētu vismaz viņu redzēt, pirms iesniedzam. Nu, būtu labi pārliecināties par to, ko iesniedz Satversmes tiesai. Bet līdz jāņēm jau pavisam nedaudz ir atlicis. Un šodien Rīga sāk ielīgot vairāki pasākumi Vērmanas dārzā. Tur starp citu arī Ivana Kupalas dienas tradīcijas tiks rādītas. Arī Grīziņkalna Andreja ostas teritorijā. Daudz pasākumu plānā. Daudz pasākumu no šodienas līdz 22. jūnijam. Ļoti latviskā garā aplīgošana, iedziedāšana, danči, vaiņagu pīšana un pārsvarā Rīgas skvēros un parkos. 22. datumā tie, kas esat Rīgā un vēlties papildināt savu svēku sajūtu, būs atpakaļ Zāļu tirgus doma laukumā. 2 gadus mums tās nav bijis, esmu ārkārtīgi par to piecīgs. Un 23. tie, kas vēlas svinēt tomēr Jāņus pilsētā, aicinu kreisajā krastā doties uz Dzegužkalnu, labajā krastā uz Meža parku, Zaļo estrādi. Būs tādas grupas kā, nu, etno grupas kā Iļģi, būs gan arī tādi balīšu jau grandi kā labvēlīgais tips un Dziļi Violets un Dejus un Dāņšlīs pašam rītam. Tagad divos punktos šoreiz, jā, Dzegužkalns, Pārdaugava un Mežaparka. Nu, es ticu, ka Jāņus ir jāsvin vairāk zaļumos, jā, nevis uz asfalta, ka šie divi, man liekas, ir ļoti labi punkti, kur svinēt Jāņus. Jā, nu un starp citu vasaras vidūcī viens tāds karsts punkts būs arī Lucavas sala pozitīvs te būs. Divu dienu garumā Rīga daudz viesus gaida. Apvienosiet ar Rīgas svētkiem varbūt, tas arī turpat netālu iznāk kaut kādās. Un apvienosim to arī ar vasaras, Rīgas vasaru. Baznīca ielu, Mieru ielu jau ir iekārtojuši, šobrīd iekārtojam Tērba cielu. 6 apkaimēs. Mēs vispār uzskatām, ka vairāk svēkus jāsvin apkaimēs, jo Rīgas centrā vienmēr svēki dažādi ir notikuši un notiks arī šogad. 6 apkaimu svētki. Un 20. augustā būs viens brīnišķīgs pasākums, kas ļoti veiksmīgi ir citās pilsētās, bet es par to nestāstīšu jums vēl šodien. Ceru, ka jūs man uzveicināsiet par to pastāstīt. Nē, nu, ziniet, tā jau nevar to āķīt iemet un tā arī atstāt. Jā, tas būs pirmo reizi. Ar mūziku saistīts? Tas būs saistīts ar ēdienu. Ar ēdienu saistīts? Kopā ēšana, es teiktu tā. Labi. Nu, sveitīgi pirms sūrā rudens kopā vasarā vismaz tā nedaudz ar... Man daudz ar ironiju, domājot arī jā, pie kopējā galda, bet, protams, liels paldies, ka atnācāt šodien un izstāstījāt paldies. Gan par to sūro galvaspilsētas darba pusi, noteikti novēlam veiksmi šajos darbos un arī tad gaidīsim to pieteikumu Satversmes tiesā, kad pārskatīsiet līdz 22. Un, protams, arī svētku sezonu
ielīgošanas pasākumus un pašus jāņus. Priecīgs visiem svētkus. Paldies.